Mani sauc Ēriks Niedra, un mūsu raidījumā par cilvēkiem, notikumiem, vidi, par patēriņu precēm, modi un mūziku, par visu to, kas iespaidojas mūsu sadzīvi un veidojas mūsu tādus, kādi esam šobrīd. 19. sērija, 1993. 95. Gads, Streetballs Elizabetes ielā, noguldījuma pieņemšanas firmas, Mirdze Martinsone reklamē kafiju, Rīgā viesojas Amerikas prezidents, lesbiešu kāzas. Studijas viesi Gundars Strautmanis un Juris Vectrāns. 93. Gada 5. un 6. Jūnijā notiek 5. Saeimas vēlēšanas. Politiskā gaisotne kopš atmodas laikiem ir mainījusies. Tautas fronte ir sašķēlusies, no kuras aizgājušie izveidojuši Latvijas ceļu. Arī vēlētāji ir vīlušies ausiklīšu apmirdzētajā kustībā, Tautas fronte nepārvar 4% barjeru un Saeimā neiekļūst. Ja iepriekšējās vēlēšanās izvēle bija minimāla, jo nometnes bija divas, mūsējie Tautas frontes atbalstītie un pretinieki, proti komunisti un interfrontieši, tad tagad jāizvēlas starp vairākām ļoti līdzīgām partijām. Sola visi, bet Latvijas ceļa solījumi skan vispārliecinošāk. Turklāt viņiem Anatolijs Gorbunovs, allaž korekts, allaž safrizēts un labi pazīstams. Ceļa uzvara vēlēšanās iespaidīga. Viņi dominē jaunajā ministra kabinetā ar Valdi Birkau priekšgalā. 5. Saeimā tiek atjaunot arī valsts prezidenta institūcija. Par vislabāko kandidātu un vislabākā uzvārda īpašnieku tiek atzīts Kārļa Ulmaņa brāļadēls Guntis. Cilvēkiem jau patīk. Labi skan, braši izskatās, būs īstais. Elizabetes iela posmā no Krišāņu barona līdz Brīvības ielai 93. Gada 29. Maijā nodot vienīgi un tikai basketbolam, jeb mūsdienīgāk sakot streetbolam. Demokrātija ir absolūti. Var pieteikties visi, kas vien to vēlas, un tas arī tiek darīts. Bumbu mētā gan profesionāļi un deputāti, gan masu mediju darbinieki un skolēni. Streetballs – tā ir spēle visiem. To un Latvijas sportotu gribētāji, ierodoties no visām valsts malām, ir sapratuši un uzstādījuši Eiropas rekordu – kvantitātes ziņā. Cilvēkiem baigi gribas relaksēties. Viņi šausmīgi pēc tā nocietušies. Mēs atklāt sakot, domājam, ka būs daudz, bet ne tik daudz. Pasākumu organizē Vlādis Goldbergs, kas tobrīd pārrauga kompānijas Adidas reklāmas aktivitātes. Tāpēc, gluži loģiski, turnīrs nav kaut kāds vienkāršs streetballs, bet gan Adidas streetballs. Komanda ir daudz, īsto skaitu nezina neviens, bet optimisti min 650. Mūsu nopirka. Mūsu nopirka Panorāma. Mēs esam no Bill Russell un Will Chamberlain paudzes, bet mēs esam jau asimilējušies neģeri. Mēs esam izpriecām nopirkt. Es gan jūtos neģeris tiešām pārnestā nozīmē. Jandāliņš ir pamatīgs. Volmārs ar televīzijas kolēģiem pārtapas par neģeri, uz vērmanīšu skatūs uzstājas slavenais zobāksts Fredis. Pasākuma laikā aizrautīgi muzicē arī kāda grupa, kuras nosaukums sanākušajiem izsaka visai maz. Stiprs vējš, vētra, prāta vētra. 93. Gadā televīzijā populārā aktrise Mirdze Martinsone ar aicinošu smaidu sejā sāk klāstīt par kafijas Melita lieliskajām īpašībām. Reklāma sāk demonstrēt sava aizberga varenos apmērus. No vēl košākām, krasainākām un lipīgākām reklāmām ikdienā nav pasargāts neviens. Un cilvēki drīz vien saprot. Vienalga, kādu veļas pulveri lietot, galvenais neizvēlēties parasto veļas pulveri. Dažas reklāmas veidošanai veltītās stundas Martinsonei nodrošina lielāku izpēļu nekā teātrī pavadīts mēnesis. Arī pārējiem amats nu rokā. Aktieri, nomocījušies ar minimālās algas pieticīgajiem latiem, aizrautīgi metas reklāmas ļaužu apkampienos. Gunārs Placēns reklamē Rīgas miesnieka gaļu, Gundars Āboliņš jaunu lotereju, televīzijas reklāmu sejas kļūst atpazīstamas. Viņu teiktajam uzticas, notic firmu labajai slavai un preču ģeniālajām īpašībām. Skaisti, nu ko vēl vairāk vēlēties? Reklāmas būtība – neatstāt vienaldzīgu, izraisīt emocijas. Cilvēki pat savu iepirkšanās stila iedalām plānotājos un šaubīgajos pircējos. Un reklāmas kampaņa mērķis ir iedarboties tieši uz šiem svārstīgajiem. Principā tas ir ļoti vienkārši, jo visas balstās uz rūpīgi pārdomātām manipulācijām, ja vēlaties zemapziņu.
cilvēku vajadzības, vēlmes gluži kā podziņas izkārtotas reklāmistu priekšā un jāprot tikai tām pareizi uzspiest. Fiziskās vajadzības, ēst, nodarboties ar seksu, nu, tās visprimitīvākās. Seko vēlme labi izskatīties, vēlme piederēt noteiktai sabiedrības grupai, vēlme būt atzītam un tā tālāk. Un reklāmists tik spiež. Rezultātā, lai cik šķebinoši un pārdozēti jums neliktos reklāma, šaubīgais pircējs, ieejot veikalā, nopirks tieši to pulvera veidu, kuru vārds, pareizāk brands, viņa zemapziņā iesēdināts visdziļāk. Katras valsts tautas kompleksi atspoguļojas reklāmā kā skaidrā ūdens lāsē. Reklāma Latvijā ar samocītu humoru pārāk krāšņa. Skaista vide, skaisti cilvēki. Lai gan, ar skaistumu jābūt uzmanīgam. Tās garkājainās meitenes ar nevainojumiem augumiem un žilbinošajiem smaidiem aburošajos vaibstos, oi, var atbaidīt potenciālās pircējas, proti sievietes no mūsu vidus. No šīs pasaules. Mūsu sievietes jau neuzlūkos preci, viņas uzlūkos pretinieci, mīļāko savam vīrietim. Tādēļ labāk ievietot skaistulē rokās, nu, teiksim, mazuli. Būs māmiņa un sieviete ar bērnu, tā jau no konkurents, drīzāk pircēja no mūsu vidus. 20. Gadsimts postskriptum. Raidījumu atbalsta aģentūra Rīga 800 un Latelekom. Lai gan kopš 91. Gadā Latvijā jau darbojas pirmā privātā stacija, Radio 2A, SVH parādīšanos cilvēku uztver ar entuziasmu. Te būs populārākie diskotēku žokeji, Mielaus, Wolfs, UFO, Spilva, Kušķis un Freidenfelds, te klausītājiem sola zvaigznes no debesīm un pats galvenais komentāri par mūziku būs latviski. Beidzot, tā ir tāda mūsējā stacija. SVH Radio SVH 15. aprīlis no 17. rītā 24 stundas dienaktī Radio SVH Mēs spēlēsim visu laiku labāko mūziku Labs darbs sākas ar krietnu ballīti SVH pieaicina zviedru melnādaino zvaigzni doktoru Albanu. Viņa hīts ir It's my life, kā arī visai iespaidīgus skatītāju pūļus. Arī turpmāk Radio SVH atbalsta dažādu megazvaigžņu koncertus Latvijā. Te ierodas Ace of Base, BB Kings un Electric Light Orchestra. FM skala kļūst aizvien apdzīvotāka. September 1994, ceļā no Stokholmas uz Tallinu avarē prāmis Estonija. Izglābis 137, tiek atrastas 94 cilvēku mirstīgās atliekas, bet 757 traģiskā reizes pasažieri uz mūžiem gūluši Baltijas jūras dzelmē. Starp tiem arī daudz no Latvijas. Prāmi Estonija katastrofa tiek uzskatīta par lielāko pēckara Eiropā. 1.24. Turku glābšanas dienas saņēma no pasažieru prāmi Estonija lūgumu palīdzēt. Neviens palīdzību nekur nesniet un nekā neorganizēja katru pēc savas, kā viņam intuīcija teica, kur ir jāskaina un kas ir jādara. Tas absolūti nekas netika teica, kas būtu jādara un vispār nekāda trauksmes signāla nebija. Oficiālās izmeklēšanas komisija uzskata, prāmi priekšējās durvis nav izturējušas un kāds vilnis tās vienkārši norāvis nost. Tādēļ tikai dažu minūšu laikā prāmis nogribis. Izglābis galvenokārt tie, kas ir uz augšējā klāja vai tu izejā. Septembra ūdens ir ledaina augsts, daudzi, kam izdodas glābties no krimstošā prāmja, nosalst jūrā vēl pirms ieradušies glābēji. Tā ir drausmīga un baisa traģēdija. Latvijā tiek izsludinātas sēras un cilvēku līdzjūtība bojā gājušā ģimenēm ir patiesa no sirds. 94. Gada 10. Janvārī presei un televīzijai, līdz ar to skatītājiem un lasītājiem Latvijā un ne tikai Latvijā, atkaras žoklis. Pārīdz brašu vīru, Andrejs Ručs un Juris Dobelis skaidrā dienas laikā saslēdz roku dzelžos un nogādā uz pierobežas rajonu divus Krievijas armijas ģenerāļus. Vienas mējas, citi sāk baidīties, bet Latvijas ārlietu ministrs Georgs Andrejevs pat brīdina,
ka šādas rīcības sekas var novest pie militāra konflikta ar Krieviju. To pirmo ģenerāli mēs atlaidām, ar tos divus uzlikām roku dzelus un uz robežu prom. Viss. Es nu pat kā biju aizsardzības padomē, izstāstīju viņiem visu, ko es par viņiem domāju, ja, un ko es domāju par Krievu armiju. Ja? Viņi galvenais uztraucās, lai tie ģenerāļi paliktu dzīvi. Es viņiem teicu, ja viņi nemaisīsies, tā tie ģenerāļi paliks dzīvi. Ģenerāļi ir gatavi eksplodēt no dusmām, bet oficiālā Krievijas nostāja, paldies Dievam, ir Latvijai saudzējoša. Pēc neatkarības atjaunošanas ikdienišķais padomju armijas formastērpu fons Latvijas ielās pamazām kļūst aizvien neuzkrītošāks, līdz pazūd pavisam. Pēdējās okupācijas karaspēka regulārās daļas atstāja Latviju, un 95. Gada 4. Maijā šim procesam tiek pielikts treknes punkts. Klātesot plašam amatpersonu lokam, tiek uzspridzināta Skrundas lokatora iespaidīgā celtne. Gada 6. Jūlijā 6 stundu ilgā vizītē Rīgā viesojas Amerikas Savienoto Valstu prezidents Bills Clintons. Paralēli oficiālajai programmai Clintons tiekas arī ar tautu. Un principā ikvienam ir iespēja saulainajā dienā doties pie brīvības pieminekļa un, ja paveiksies, sarokoties ar pašu ietekmīgāko politiķi pasaulē. Vabadus! Vabadus! Laisvā! Laisvā! Brīvībā! Brīvība! Freedom! Freedom! Clintona runu pie brīvības pieminekļa skaļruņos tulko Kārlis Streips, un svinīgums viņa balsī šķiet spējīgs izcelt nogrimušo Atlantīdu. Smaidīgais Bills runā par iecietību pret citādu domājošajiem, pret nepilsoņiem, par to, cik viņš priecīgs ierasties Latvijas galvaspilsētā un tādā garā. Daudz klātesošie mazāk klausās prezidenta vārdos, bet vairāk cenšas salīdzināt tribīnē sakāpušos. Igauņu Merī, tāds sakrities, lietuviešu Brazausks, tāds nu nekāds, toties mūsu Ūmanis, skat, stalts un iespaidīgs, atgādina Latvijas laika bižanumu. Vakarā ārvalstu prominents tiekas ar Latvijas sabiedrības krējumu Biržas namā. Sarokošanās ar pašu prezidentu, fotogrāfijas, atsvaidzinoši dzērieni, draudzīgas pārrunas. Amerikas Savienoto Valstu prezidenta vizīte Latvijā bija ļoti svarīga priekš mums, priekš Latvijas. Un, kā jūs ziniet, šeit bija visi trīs Baltijas valsts un Amerikas Savienoto Valstu drošības dienests. Un no Latvijas puses darbojās divi dienesti. Latvijas Republikas drošības dienests un Latvijas Republikas iekšlietu ministrijas drošības policija. Mans sakaru virsnieks vērsa manu uzmanību uz to, ka starp pirmo un otro drošības joslu ir viena persona, kas aktīvi pārvietojās paralēli Clintona un prezidenta maršrutam. Viņam bija identifikācijas zīmes kā drošības darbinieka, jo mums visiem bija vienādas. Un tikai pēc tam mēs uzzinājām, ka tas bija vienas mūsu kaimiņu valsts drošības dienesta darbinieks, kas, protams, bija tādas pašas identifikācijas zīmes, bet viņš bija ekskortā un viņš vienkārši gribēja piedalīties šajā pasākumā un atrasties tuvāk savu valstu prezidentiem. 20. Gadsimts postskriptum. Raidījumu atbalsta aģentūra Rīga 800 un Latvijas Telekom. Aizdomīgas kvalitātes mākslas filmu cienītāji skatās KS Video. Kanālā 4 visas dienas garumā ātri un plaši tiek stāstīts par dažādām komerciālām aktivitātēm. Principā katrai privātai televīzijai ir savs stils un sava auditorija. Ar revolucionāru jaunu pieju 94. Gada rīta ēterā, kas nav pats pateicīgākais skatītājs skaitziņā, sāk raidīt jauns mēdijs. Pizza TV. Pizza TV. Ģeniāls idejas dzīvo un uzvar. Andreja Ēķa, Dana Bērtuļa, Eināra Bindemaņa, Māra Ozoliņa un Jāņa Paudera jaunizveidotā televīzija paņem skatītājus ar savu vienkāršo un reizē tik nepieciešamo ikrīti informāciju. Laikaziņām, valūtas kursu, pareizu laiku, interesantiem komercsižetiem, dinamiskām un īsām intervijām.
Tā atšķiras no pārējiem kanāliem ne tikai ar jauneklīgo atvērto un azartisko stilu, bet arī ar neparasto kadra noformējumu, kurā viena trešdaļa atvēlēta rakstītai īs informācijai. Kopumā vairāk atgādinot bezbēdīgu bērnu grāmatiņu, nevis nopietnu televīzijas komercprojektu. Latvijas iedzīvotājiem pavērusies vieglas naudas pelnīšanas iespēja. Dažādas firmas sola un galvenais maksā liels procents par ieguldītajiem naudas līdzekļiem, taču 94. Gadā šī jaukā idilla beidzas. Firmas Latgalīte, Aleks K., korporācijas sistēmas un citas sāk bankrotēt. Un iedzīvotāji, kas līdz šim uzskatīja sevi par viediem augļotājiem un veiksmīgiem naudas ieguldītājiem, paliek pie sasistas silas. To, kā ārzemēs pensionāri un dažādi bagātnieki dzīvo no procentiem, ko nes noguldītā naudiņa, zina vai ik viens rietumu kapitālisma romantiskais apjūsmotājs. Tāpēc, kad Latvijā sāk parādīties sludinājumi, kuros firmas sola maksāt 100-120% gadā, iedzīvotāji to saprot kā pašsaprotam jaunās dzīves elementu. Visi dzīvosim zaļi. Iedziļināties jautājumā par to, kā noguldītā nauda dubultosies, nav laika. Līgums slēgt arī nevajag, jo kapitālista goda vārdam vajadzētu būt dzelžainam. Tomēr viss, kas tik labi sākās, pēkšņi brūk. Viss izrādās meli un pasakas. Arī tiesa un taisnība ir relatīvi jēdzieni un vairums krāpnieku cietumā nenonāk. 94. Gada 14. Janvārī viesnīcas Hotel de Rome telpās tiek parakstīts līgums starp Latvijas valsti, ekonomikas ministra Ojāra Kehra un satiksmes ministra Andra Gūtmaņa personā un kompānija Tilts Communications, tā pārstāvja Lorda Janga personā, par Latvijas telefonu tīklu modernizāciju. Gan valdības pārstāvi, gan iedzīvotāji, principā visi, to uztver ar lielām cerībām. Man šis projekts patīk tāpēc, ka tā ir tāda lieta, kas mums ienesīs mūsu valstī augstu tehnoloģiju. Mums visiem ir jāmācās. Davīgi mūs stāv priekšā grūts darbs un mums ir jāstrādā. Savukārt Cable & Wireless priekšsēdētājs Lords Youngs šo līgumu nosauca par brīnišķīgu Ziemassvētku dāvanu. Un Latvijai apsolīja ieviest vismodernāko telekomunikācijas sistēmu pasaulē neilgā laikā. 1993. Gada beigās Latvijas telekomunikācija tīkls bija faktiski nožēlojamā stāvoklī. Vairāk nekā 60% centrāļi bija no 20 līdz 30 gadiem vecas. Latvijai praktiski nebija normāla sakara ar ārvalstīm. Iepriekšējā laika periodā visi sakari uz ārvalstīm tika organizēti caur Maskavu. Un tātad šī ziņā valsts bija pilnīgi atkarīga faktiski no kaimiņu valsts. Tanī pat laikā ir jāatcerās, ka 93. Gada beigās uz telefonu ierīkošanu gaidīja milzīga rinda. Tā bija gandrīz 144 tūkstoši gara, teiksim tā. Tanī pat laikā šodien šī rinda ir apmēram 19 tūkstoši cilvēku. 20. Gadsimts postskriptum. Raidījumu atbalsta aģentūra Rīga 800 un Lattelekom. 94. Gada 11. Jūnijā Rīgas kanālā, kur līdz šim peldējuši vien nenosekāms izcelsmes un smakas priekšmeti, peld koši noformēti ūdens velosipēdi ar nemazāk košiem braucējiem. Turpmāk jau tas kļūst par tradīciju – ikgadējās kanāla regates. Bet 94. Gadā laikraksta nakts, inspirētās sacīkstas, ir pirmās. Sacensības it kā notiek ar ūdens velosipēdiem, bet lielākā atrakcija kanāla abās pusēs sapulcētajiem līdzjutējiem ir nevis kurš būs pirmais, bet kurš trakāks, vairāk akstīsies vai ieģērbsies dīvainākā apģērbā. Dalībnieku komandas pārstāv katru savu kompāniju no dažādiem mēdījiem, komercfirmām un citām populārām organizācijām. Lai gan balvas ir visneiedomājamākās kategorijās, visātrākie ir lat fakta pārstāvji. Viņiem pirmā balva tieši sportiskajā kategorijā. Kas zina, kā īsti rodas iedvesma? Šajā pilsētā tā dzimst no nejaušības. No vēja spēlēm, no viļņu sarunām,
no akmens mūzikas. Tā dzimst no priecīgas saviņojumas svētku priekšvakarā. Šajā pilsētā, Rīgā. Arī tu esi gaidīts Rīgas 800 gadus svētkos. Gaidīts, lai iedvesmotos. Mums tepat blakus ir lietas, kur pastāvēšanai mēs ikdienā nepievēršam uzmanību. Gaiss, zeme, ūdens, uguns, telefons. Mūsdienās telefona līnijas caustravo visu, kas notiek pasaulē. Darbus un atpūtu, rūpes un priekus, visu, kas notiek ar mums. Esam tuvāk. Lattelekom. Izrādās, ka mēs esam 33. rīdzinieku paaudze. Un tāpēc 33, 5 minūšu garās video filmās mēs jums parādīsim, kāda ir bijusi Rīga pirms 100, 300, 500, pat 800 gadiem, kā dzīvojuši, strādājuši, cīnījušies un mīlējuši rīdzinieku priekšteči sen un arī pavisam nesen. Cilvēki jau piedzīvojuši finansiālas zaudējumus, kad viena pēc otras bankrotēja Latgalītē līdzīgās firmas. Ar bankām jau tā nenotiks, apgalvo iedzīvotāji. Tās tādas zolīdas iestādes, valsts uzraudzībā, stingrā Latvijas bankas kontrolē, taču 95. gada maijā sākas lielākais kraks un finansiālā traģēdija Latvijas vēsturē. Banka Baltija grimst. Bankas Baltija politika esot bijusi vērsta uz cerību, ka Lats devalvēsies. Ievērojot šo te preses ažiotāžu, kas ir pret banku sistēmu vispār, mēs nevaram būt droši, ka nesākās kaut kādi procesi, kas veicinātu pastiprināt naudas noguldījumu izņemšanu no bankas. Vispirms ir tikai baumas, un tie, kas tajās ieklausās un aizskrien izņemt savu naudiņu, vēlāk izrādās vinnētāji. Pārējiem, sākot ar 23. maiju, visas bankas Baltijas durvis ir slēgtas un nauda paliek aiz šīm durvīm. Pēkšņi izrādās, ka 400 tūkstoši privāto noguldītāju un 20 tūkstoši firmu, kas savus līdzekļus glabāja bankā Baltija, var teikt ardievas saviem ietaupījumiem. Arī tie piemuļķotie pensionāri, kas cerot uz lielo peļņu, bija šai bankai uzticējuši pēdējo – zārka naudu. 90. gadu vidū Latvijā uzplauks deju mūzika. Izglītībai te vairs sekundāra nozīme. Galvenā ir prasme programmēt dažādas elektroniskās brīnuma mašīnas. Turklāt jaunā virziena pārstāvjiem jābūt apveltītiem ar komerciālu ožu, publikas noskaņojuma, izjūtu un spēju savus izstrādājumus pēc iespējas efektīgāk pasniegt. Par pārliecinošākajām bezdalīgām kļūst divu dižokeja apvienība simtā debija, un tautas dziesmas parafrāzējošā Saule. Projekta Saule panākums uz Latvijas klausītāju sirdīm nobruģējuši zviedru Rednecks. Tieši viņi monotono deju ritmu papildināja ar sulīgiem country triepieniem un jautrību, kas balansē uz vājprāt robežas. Saule ņem talkā latviešu tautas dziesmas un brīžiem iesamplē citātus no populārām latviešu kinofilmām. Piemēram, Ēriku onku uznes mani kalnā. Noder zaļumballei, mājas viesībām vai vienkārši labam garstāvoklim. Simtā debija, jeb Agris Semēvits un Modris Skaiskalns, sāk ar Jumpravas vēlreiz un vecā tip-top grāvēja Piezvani man modernizēšanu. Tiesa nākamā gada mikrofona aptaujā otro vietu iegūst viņu oriģināli izstrādājums. Tā nosaukums – Kā brīnums. Grupa daudz koncertē, koncertos daudz dejo un pārsteidz publiku ar iespaidīgām gaismām. 95. gadā, noskatoties panorāmas sižetu, Latvijas iedzīvotāji uzzina par viena dzimumu attiecībām. Kaut kādas baumas, nostāsti, virspusējas ziņas dzirdēt jau agrāk, taču te – lesbiešu kāzas, ar ziedu nolikšanu pie brīvības piemnekļa, augstu paceltām galvām, neslēpjoties un visas sabiedrības acu priekšā. Ārēji pat laulību ceremonija nerko neatšķirās no procedūras, kāda noris Latvijas dzimtsarakstu nodaļās. Laulātās draudzenes parakstījās partneru attiecību reģistrācijas grāmatā, apmainījās ar laulību gradzeniem un vēlāk saņēma kāzu viesu apsveikumus.
Pēc kāzām laulātais pāris ekonomiska apsvērumu dēļ dzīvos Vācijā, bet šodien kāznieki devās nolikt ziedus pie brīvības pieminekļa. Kaut arī Baumo, ka svinīgi uzsāktā viendzimuma laulība nēso turpinājusies pārāk ilgi, Latvijas iedzīvotājiem jāsāk pierast pie dažādiem citādi domājošiem un citādi mīlošajiem. Tā bija raidījuma cikla 20. Gadsimts postskriptum 19. Sērija, 1993. 95. Gads. Cilvēki, notikumi, vide, patēriņa preces, mode, mūzika, viss, kas iespaidojas mūsu sadzīvi un veidojas mūsu tādus, kādi esam šobrīd. Nākamajā sērijā 1996. 98. Gads. Svaru vērotāji, prezentācijas un degustācijas, ūdens skaitītāju uzstādīšana, pensionāru pikets pie Rīgas domes, Mrs. Globe, Ieva Bondare. Visu labu un līdz nākamajai kopējo atmiņu reizei.